Re, viss ēters ir te! Eiropas Savienības valstu enerģētikas ministri ir vienojušies par nepieciešamību no augusta sākuma līdz marta beigām samazināt gāzes patēriņu par 15%. Tas ir nepieciešams, lai veiksmīgāk sagatavotos gadījumam, ja Krievija pārtrauc gāzes piegādi. Bet tā kā dažādās Eiropas valstīs situācija ir ļoti atšķirīga, tad gāzes patēriņa samazināšana ir jāveic brīvprātīgi. Un par turpmākajiem Latvijas plāniem šorīt saruna ar ekonomikas ministri Ilzi Indriksoni. Labrīt. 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 Minētais plāns paredz, ka Eiropas Savienības dalību valsts tātad no šī gada 1. Augusta līdz nākamā gada 31. martam brīvprātīgi samazinās dabas gāzes patēriņu vismaz par 15% salīdzinājumā ar vidējo patēriņu iepriekšējo 5 gadu periodā. Kāda ir situācija mūsu valstī un kā tad šis plāns tiks pildīts attiecībā uz Latviju? Mēs pilnā apmērā atbalstījām šo iniciatīvu un arī mēs esam gatavi šo samazinājumu veikt un faktiski izpētot situāciju un datus par iepriekšējiem gadiem un sezonām, tad iepriekšējā sezona, kas mums ir 21. un 22. gada sezona, mums samazinājums jau bija par 24% salīdzinot ar iepriekšējiem 5 gadiem. Un arī pirmie divi ceturši šajā gadā norāda uz līdzīgu tendenci, kad pret iepriekšējā gada diviem pirmajiem ceturšiem samazinājums ir vēl lielāks, pat vairāk kā 30%. Kas, protams, ir izskaidrojams gan ar mazliet maigāku ziemu, kas bija iepriekšējā, gan, protams, ar elektroresursu cenu, ar gāzes cenu, ka cilvēki jau paši un uzņēmēji pēc iespējas cenšas šo resursu taupīt. Tā kā, šobrīd mums ir indikācijas, ka mēs šogad izpildīsim šo vēlējumu vai brīvprātīgo iniciatīvu pilnā apmērā un noteikti ar uzviju. Cik varētu būt tā uzvija, ņemot vairāk tās iepriekšējās tendences? Es domāju, ka šobrīd mēs skatāmies uz visiem 30%. Protams, pie nosacījuma, ja mums nenāksies piespiedu kārtā ražot papildus elektroenerģiju ar gāzi, kas ir tas mūsu bāzes savots elektroenerģijai. Kā zinām, tad Latvija pieņēma lēmumu atteikties no Krievijas dabas gāzes piegādēm ar nākamā gada 1. Janvāri. Ja runājam par gāzes krājumiem mūsu valstī, cik lieli tie ir un cik ilgam laika periodiem šobrīd tie ir pietiekami? Šobrīd gāzes krājumi Inčukalna gāzes krātuvē ir, varētu teikt, tuvojas 12 teravatstundām, kas ir arī mūsu gada apmēram valsts patēriņš iepriekšējos gados bez šī samazinājuma, bet jāņem vērā, ka Inčukalna krātuve neizmanto tikai tirgotāji, kas gāzi realizē Latvijas tirgu, bet arī citās valstīs mēs esam savienotajā, kā saka, vienotajā tirgu ar Somiju un Igauniju, un protams, esam arī savienoti gan ar Lietuvu, gan ar Poliju un pastarpināt tālāk arī ar citām valstīm, tā kā šī gāze tā fiziski nav Latvijas īpašums, bet viņa ir krātuvē. Bet tās 12 teravatstundas procentuāli pret to kopējo ietilpību, cik tas ir šajā krātuvē? Tehniski parasti mums ir ietilpība ap 20 teravatstundām iespējamā, vēl varbūt vēl mazliet lielāka, bet parasti tādos standarta gados, kad mēs tā ātrā veidā pa cauruļvadiem no Krievijas gāzi sūknējām, tad 18-19 teravatstundas bija tas tradicionālais sezonas sākums rudenī, bet ir arī bijuši gadi, kad bija resurss dargāks un tad necenšās ātri neviens piepildīt krātuvi, kad ir sezona sākta arī 13-14 teravatstundām. Tā kā tā situācija šobrīd izskatās ļoti cerīga un mēs varētu teikt, šobrīd krātuvi pildās lēnām. Par taupīšanu vēl runājot, arvien vairāk dažādās rietumvalstīs, piemēram Vācijā, Lielbritānijā, izskan publiski brīdinājumi, ka visiem arī iedzīvotājiem būs jāievēro ļoti nopietni enerģijas taupīšanas pasākumi. Piemēram, jāsamazina temperatūra dzīvokļos, jāpazemina karstā ūdens temperatūra un tamlīdzīgi. Kas mūs sagaida šoziem šajā ziņā? Šoziem šajā ziņā mēs jau arī no maija mēneša intensīvi uzrunājam gan uzņēmējus, gan iedzīvotājus aicinot pāriet uz citiem resursiem. Visideālāk, ja mēs varam atļauties un atrast iespēju vairs gāzi neizmantot, vismaz apkurē un arī siltā ūdens ieguvē. Un iedzīvotāji ir atsaucīgi, ļoti daudz arī maina vai veido rezerves sistēmas, tie, kas var to atļauties. Protams, ir daudz dzīvokļu māju iedzīvotāji, kam gāzes apkura ir vienīgais veids, vai arī viņiem nav centrāla apkura, bet tehniski nav iespējams nekāds cits veids. Tad noteikti šie taupības pasākumi ir vēlami, un mēs esam arī lēmuši, ka ekonomikas ministrija ir gatava tikties. Mēs veidosim tādu ekspertu grupu, kas izstrādās jau konkrētus ieteikumus ar piemēriem. Piemēram, samazinot telpās temperatūru par 2-3 grādiem, cik tad varētu ietaupīt viens mājokļa īpašnieks šo resursu. Un arī finansiāls ietaupījums. Bet jūs pieļaujat, ka šādi ieteikumi no ieteikuma formas var pāriet arī kā obligāta forma? Obligāta forma tā varētu rasties tajā brīdī, ja tiek jau izsludināta krīze. Mēs redzam, ka mums reāli tirgū vairs nav pieejama gāze un gāze trūks. Tad, protams, tad ir jau krīzes regulējums, pie kā mēs arī krīzes regulējums mums pastāv jau ir, bet mēs sekojam līdz izmaiņām un šobrīd tieši tiek vērtēts, vai nevajag kaut kādus papildus vēl uzlabojumus, kā to krīzes regulējumu pilnveidot. Bet cenāk, ja gāze mums pietiekam, tad krīze nebūs?
Nē, protams. Un tātad šajā gadījumā šādi obligātas prasības nevarētu būt iedzīvotājiem? Protams, ja gāzi pietiek, tad nekādas obligātas prasības nav, bet es domāju, ka katra mājsaimniecība ir ieinteresēta taupīt, jo tas ir ļoti dārgs resurs šobrīd. Bet tad gāzi pietiks? Mājsaimniecībām noteikti pietiks, jo valsts ir nopirkus drošības rezerves, Latvijas Energo tās ir nolīdzis, un arī to otro rezervu daļu, kas ir šīs drošības rezerves, jau mazliet mazāk, gandrīz pusi jau ir arī iesūknēta Inčukalnā, tā kā tās 1,8 teravatstundas, ko pēdējās, ko ministra kabinets lēma pirkt, tās ir, varētu teikt, jau nolīgtas dokumenti parakstīti, un līdz decembrim būs Inčukalnā. Ar labā ziņa gāze pietiks, bet cik par to maksāsim? Nu, maksa šobrīd mājsaimniecībām, kas ir šie te nodrošināmie saistītie lietotāji, ko šobrīd pēc nosacījumiem apkalpo Latvijas gāze, tur ir apstiprināts tarifs, kas šobrīd būs spēkā līdz gada beigām, tāds, kāds viņš ir apstiprināts. Un faktiski nu, tā ir tā cena, ko šobrīd jau cilvēki redz savos rēķinos un zina un var prognozēt līdz decembrim. Un kas notiks janvārī? Janvārī vienmēr tiek reizi pusgadā šis tarifs pārskatīts attiecīgi pēc iesniedzēja pakalpojumu nodrošinātāja cenām. Un tad šis tarifs varētu arī, protams, mainīties, bet mēs vērtējot situāciju un apzinoties, ka cenas augs, arī vērtēsim iespēju, kā šo tarifu pēc iespējas, nu, varētu teikt, nepaaugstināt pārmēru, jo ja šajā pusgadā nu, faktiskais tarifs neatbildīs tam, par cik gāzi tiks iegādāt, lai nodrošinātu iedzīvotājiem pēc likuma, šo tarifa starpību vai varētu teikt, šos zaudējumus ir jāieliek nākamajā tarifā. Un mēs redzam, ka tas būtu liels risks šim tarifam nesamērīgi kāpt. Un faktiski tad šis te regulētais tirgs, kas domāts, lai pasargātu mājsaimniecības, varētu kļūt pat nekonkurētspējīgs pret citiem piedāvājumiem pavasarī. Tā kā tas ir jāvērtē valdībā noteikti šī tarifa maiņa, bet nu, tas būs jau rudens jautājums. Šobrīd. Kā ar energoapgādes drošību un neatkarību ilgtermiņā runājot, kas ir tie aktuālie mājas darbi šobrīd? Nu, šobrīd viens no būtiskākajiem mājas darbiem ilgtermiņā ir, protams, izvērtēt šos te sašķinātās dabasgāzes termināla attīstības projektus, ko arī ministrija ir nolīgusi ekspertus, kas to dara šobrīd, un līdz augusta beigām šis uzdevums tiks veikts, un mēs ziņosim ministru kabinetā par rezultātiem, lai pēc iespējas ātrāk varētu dot skaidru signālu attīstītājiem investoriem, bet tas arī netraucē viņiem šos projektus šobrīd turpināt un attīstīt. Nevienā brīdī valsts nav kavējusi nekādas procesus vai tur ietekmes uz vidu novērtējumu vai kaut kādas citas vērtējumus vai tehnisko dokumentāciju gatavot viņi jau šobrīd var, jo katrs solis, ko viņi šobrīd jau dara, protams, mūs pātrina sasniegt šo mērķu un rezultātu līdz tam. Atgādināšu, ka ir divi šie varianti, Skultē un Kundziņcelā. Kā izvēlēsieties šos neatkarīgos konsultantus, kas vērtē līdz augusta beigām? To izvēli izdara ministrijas, kā saka, iepirkuma uzraudzības likumdošanas aktu noteiktajā kārtībā. Ministrijas valsts sekretārs organizē šo procesu, un tas viss ir atbilstoši likumam, kā tas ir noteikts. Notiek. Tur lēmums darba būs 100% neatkarīgs, bez politiskas ietekmes. Protams, jā, jo tur ir arī tehniskā dokumentācija paredz ļoti konkrētas prasības, gan pieredzē, gan nosacījumos šiem ekspertiem piesaistītiem. Tiem ekspertiem ir jābūt ar pieredzi līdzīgu projektu īstenošanā. Faktiski tie nevar būt Latvijas līdzekļu eksperti, jo mums nav šādu projektu. Tie varētu būt vēl Vācijas, Polijas, nu, kur ir termināli attīstīti. Līdz ar to viņiem būs ļoti skaidra salīdzināma informācija, gan tehniskos nosacījumus vērtējot, cik šis projekts ir realizējams tehniski, riski, arī ekonomiski pamatots, vai visas izmaksas ir iekļautas, vai šī te varētu teikt, paredzamā cena, šī pakalpojuma cena, kas ļoti izšķiroša, vai viņš būs termināls būs konkurētspējīgs, tā ir tā izšķirošā lieta, kas faktiski noteiks, vai šo terminālu investors gribēs attīstīt un ieguldīt savus resursus. Labākais vērtētājs ir investors. Bet valsts līdzdarbošanās šajā projektā? Nu, šobrīd mēs vērtējam un ceram, ka varēs attīstīt terminālu arī bez tādas būtiskas valsts iesaistes. Nu, svarīgākais, kas ir, lai būtu šis pakalpojums nepieciešams, lai būtu gāzes piegādātāji, kas izmanto terminālu, jo tad tikai termināls var sekmīgi darboties. Sakāt, mums svarīgi ir divi kritērija, ātrums un piegāžu drošība abos šajos variantos. Jūs redzat, ka atbilst? Jā, šobrīd tīri, varētu teikt, izbūves ātrums varētu būt līdzvērtīgs, bet tieši tas ir arī viens no jautājumiem, kas tiks vērtēts gala vērtējumā, jo, protams, Skultes gadījumā šis attālums līdz Inčukalnam pietiekoši garš, nu, iesaistīts, gan tur ir dabas teritorijas, īpaši aizsargājamā dabas teritorija, gan daudz īpašnieku. Nacionālais parks arī gāja. Jā. Nu, tas arī tehniskās iespējas, kā to izdarīt, kurš to var ātrāk izdarīt. Nu, jebkurā gadījumā vienmēr valsts puse kaut ko darot un būvējot, tas noteikti ir lēnāk, nekā to dara pats attīstītājs un investors. Tas arī jāņem vērā. Inikson Skundze, varbūt noviegumā vēl tā īsi nedaudz pieskaroties tādām vienkāršākām iedzīvotāju problēmām. Rudens solās būt tiešām ļoti smags dažādu iemeslu dēļ. Vai ekonomikas ministrija vēl turpina strādāt pie kādiem, varbūt, vēl citiem, ne tikai šobrīd apspriestajiem atbalsta mehānismiem?
Jā, mēs turpinām strādāt, domājot vairāk, protams, gan par mājsaimniecībām, bet arī par uzņēmējiem noteikti, jo mēs redzam, ka šīs te, varētu teikt, cenu pieaugums rada riskus mūsu tautsaimniecības konkurētspējas saglabāšanai un ilgtspējai, un arī citas valsts dara dažādas atbalsta pasākumus un dažādas nosacījumus stabilitātei, tautsaimniecības stabilitātei, lai uzņēmēji spētu strādāt nepārtraukti un nerastos riski mūsu, varētu teikt, kopīgai valsts labklājībai, un tā kā mēs arī šajā virzienā strādājam, un droši vien jau tuvākajā laikā arī liksim galdā valdībā apspriest papildus pasākumus. Vakar intervijā mūsu raidījumā Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks minēja, ka Latvijas ekonomikā ap gadu mī varētu būt gaidām sabremzēšanās. Par cik lielu kādu iespējamību redz ekonomikas ministrija? Nu, ekonomikas ministrijas analītiskais dienests prognozē attīstības tendences. Mūs gan vienmēr tā mazliet apceļ, ka mēs esam vienīgie drosmīgie, ka šajos apstākļos kaut ko mēģina prognozēt. Bet mēs tiešām sekojam līdzi. Ja pirmais ceturksnis bija vairāk kā 6% izaugsme, tad mēs noteikti šobrīd šo prognozi esam samazinājuši, ka tie varētu būt ap 3% gada kopējā iekšzemes koprodukta izaugsme. Un skatoties uz to, kas notiek šobrīd vasarā, mēs esam cerīgi, ka tā arī mēs varētu to gadu noslēgt. Bet, protams, tas ir daudz mazāk nekā bija pirmā gada. Puse un ceturksnis pirmā.